Re, viss ēters ir te! Rīgas Stradiņa universitātes rektora darbu turpinās pašreizējais augstskolas rektors Aigars Pētersons. Satversmes sapulce viņu vakar vienbalsīgi ievēlēja amatā uz nākamo 5 gadu termiņu, un par vienbalsīgu atbalstu rektors pats pauda pārsteigumu, kā arī norādīja, ka tas ir atbalsts līdšanajai RSO virzībai uz izcilību. Šorīt Aigars Pētersons mums pievienojas uz interviju. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Pirmkārt, protams, sveicam ar, nu, tiešām, es saprotu, jums pašam negaidīto, bet ļoti nozīmīgo novērtējumu. Fundamentālu atbalstu ar visām 118 balsīm, kas ir par jums atdotas. Sapcītu, ja mēs skatāmies uz to posmu, ko esat jau pavadījis amatā, vai tas, kas ir pašlaik sasniegts, nu, kāda daļa no tā redzējuma, kas jums bija pirms 5 gadiem, ir piepildīta, kā jūs teikt? Jā, tas tiešām bija pārsteigums. 5 gadi ir nostrādāti, viņi paskrējuši salīdzinoši ātri ar pandēmiju, ar karu Ukrainā, ar bēgļu straumēm, ar ārkārtas situācijām. Protams, ar energokrīzi, ar ļoti augstu inflāciju, un tāpēc visa šī iepriekšējā stratēģija, viņa tika izpildīta tādos kā krīzes apstākļos, un man ir milzīgs prieks, ka mēs esam izpildījuši, pārpildījuši, un visās jomās, sākot ar studiju programmu veidošanu, modernizēšanu, internacionālā zinātne, mobilitāte, digitalizācijas pamati. Es domāju, ka mēs esam ļoti labā starta gatavībā, lai varētu ķerties klāt jaunajai stratēģijai. Kam tev varētu teikt lielāko paldies? Vai tas ir jūsu tāds tiešām stingrās rokas vadības nopelns, vai tas izglītības politikas veidotāju arī nozares politiskais ietvars ir palīdzējis, varbūt trausējis vietām? Kā jūs teikt, kā es tas ir? Es gribētu teikt, ka sadarbībā ir spēks. Tā ir komanda. Komanda. Protams, komandas vadītājs ir ļoti svarīgs punkts šajā komandā. Taču bez kolēģiem, zinātniekiem, bez kolēģiem akadēmiskā personāla, bez atbalsta personāla, arī bez studentiem nekas nebūtu iznācis. Un tāpēc es esmu ļoti optimistisks, jo arī 11 padomes locekļu atbalsts un praktiski 100% satversmes sapulces atbalsts, es domāju, ka nu, tā ir unikāla situācija, un man ir dots tāds mandāts, ka mēs varam riktīgi iet izcilības virzienā. Jā, nu tad iezīmējiet varbūt arī mazliet konkrētāk, kādiem soļiem iesiet izcilības virzienā pēc 5 gadiem. Ko jūs gribētu teikt, ja šis ir izdarīts? Es gribētu teikt, varbūt viens no tiem ambiciozākajiem plāniem, kas ir arī mūsu valdības deklarācijā, es gribētu teikt, ka pēc 5 gadiem Rīgas Stradiņa universitāte būs pasaules labāko augstskolu 500-niekā. Times Higher Education. Mēs bijām 500-600, bet faktiski ilgtermiņā mēs redzam savu atrašanos tur, jo to nosaka internacionalizācija, augstākās izglītības eksports, kur mēs esam līderi, ne tikai Baltijas valstīs, arī atsevišķās Ziemeļvalstīs. Otra lieta – starptautiska augsta līmeņa zinātne, atvērtība uz industriju, atvērtība uz sabiedrību, inovācijas, visas simulācija tehnoloģijas, digitalizācija. Es domāju, mums ir ļoti daudz, ko darīt. Izglītības ekspertu Kalviņa kungs arī nu pat pieminēja, ka viņš atzīmēja, ka valdības deklarācijā šo punktu viņš vismaz līdz šim nav atradis, bet patiešām Stradiņa universitātē ir ļoti atzīstami panākumi izglītības ekspertā. Cik lielu pienesumu ir budžetam finansiālā izteiksmē tas ir devis? Es domāju, ka ieguvums Latvijas budžetā ir apmēram 100 miljonu gadā eiro, jo tas ir atbilstoši tiem aprēķiniem, kurus veica starptautiska audita kompānija Certus. Viņi prognozēja to, ka turpmākajos 3 gados Rīgas Stradiņa universitāte ienesīs Latvijas tautsaimniecībā 500 miljardu, respektīvi 500 miljonus eiro. Bet, protams, šobrīd šis augstais inflācijas rādītājs, mēs nevaram izteikties, kas būs 5 gadu laikā, bet mēs prognozējam 23. 24. Gadu, tas ir apmēram 100 miljonu gadā. Daudzkārt runāts arī šorīt, mēs vairākos jau segmentos izglītībā esam pieskārušies, ka konkurētspējas celšanai pamatā, nu, bieži vien iznāk tomēr sākotnēji tas politiskais kopējs atbalsts ar noteiktu finansējumu, lai varētu attiecīgas studiju vietas tikt aprīkotas, lai būtu iespēja šīs dabaszinātnes mācīt, lai būtu sagatavoti pedagogi un tā pamazām pa soli ejot, lai gan tas jau būtu jādara strauji, nevis pamazām. Kā jūs teiktu, tie soļi, kas ir svarīgi, šobrīd, lai konkurētspēju vispirms jau Baltijas mērogā un pēc tam plašāk Eiropā spēcinātu, ne tikai par RSU, bet vispār par augstāko izglītību un izglītību Latvijā domājot. Skatoties retrospektīvu uz iepriekšējiem 5 gadiem, mēs nejutām nekādu politisku atbalstu, ne no izglītības zinātnes ministrijas, ne no veselības ministrijas.
varbūt pēdējā valdības gada laikā mēs jūtām nelielu atbalstu no Izglītības zinātnes ministrijas. Tajā pašā laikā šajā ANM vai atvesļošanās noturības mehānismā mūsu augstskolai visās pozīcijās bija salikts nulītes, tā kā mēs paļāvāmies tikai uz saviem spēkiem. Un mēs esam arī gatavi ar saviem spēkiem turpināt, un mūsu galvenā vēlme, lai mums netraucē strādāt. Bet tas nav, es atvainojos, nedaudz nepareizi tā kopumā, ka pašam jākaļ sava laime, un attiecīgai nozeres vadībai nu, vismaz netraucējiet. Nu, tāds ceļu vārdu vēlējums. Es domāju, ka tā ir liela laime, ja augstsko var būt finansiāli pastāvīga, ja viņi ar saviem spēkiem var sasniegt rezultātu, gan augstākā izglītībā, gan starptautiskā pētniecībā, gan augstākās izglītības eksportā, izveidot 9 apmācību centrus Vācijā, 2 Izrēlā, 1 Itālijā, atvērt filiāli, kur mācās jau pirmie 9 studenti Vācijā. Es domāju, ka mēs esam ar milzīgu attīstības potenciālu šobrīd, un arī satversmes sapulce šis te atbalsts liecina to, ka faktiski cilvēki ir gatavi turpināt šo iesākto attīstību, un, protams, ka mēs ceram uz kaut kādiem arī Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļiem un uz politisku atbalstu. Mēs arī jaunajā šajā deklarācijas projektā redzam atsevišķus punktus, piemēram, mazo augstskolu konsolidāciju ap zinātnes universitātēm. Bet tas viss ir jādara jēgpilni, tas viss ir jādara pārdomāti, nesteidzoties. Un, protams, paredzot arī finanšu ieguldījumu. Pavisam īsi no saimnieciskās puses elektrības cenas, apkuras cenas Rīgas Stradiņu universitāte turpinās strādāt klātienē? Jā, mēs turpināsim strādāt klātienē, cik vien tas būs iespējams. Mēs to arī esam solījuši saviem studentiem, jo veselības aprūpē medicīnā mūsu studenti dodas arī uz ārstniecības iestādēm, kuras turpina savu darbu. Protams, mēs ļoti plaši izmantojam arī digitālās tehnoloģijas, arī attālināto procesu. Un mums tas sadalījums veselības aprūpē medicīnā līdz 20% attālinātās tehnoloģijas un sociālajās zinātnēs līdz 50%. Pārējie visi turpina klātienē, jo tikai tā var iegūt šīs te prasmes un kompetences.